Liekas ļoti aizraujoši tas, ka mēs strādājam šādā te liela izmēra telpā, jo mēs vēlamies nojaukt robežu starp skatītājiem un izrādes norisi. Šī te notikuma vieta visu laiku mainīsies, mums nebūs tādas viens noteikts skatuves, bet tas uzmanības centrs izrādes laikā pārvirzīsies. Attiecības starp skaņu un telpiskumu tas noteikti ir manā uzmanības lokā. Mēs vairāk strādāsim ar tādiem redzamiem un gaismas efektiem, varbūt mazāk ar tādu tradicionālo scenogrāfiju ar dekorācijām. Mani iecēri ir tāda, ka katrs no šiem te scenogrāfijas mirkļiem ir tāds pašpietiekams mākslas darbs. Šie te visi atsevišķi elementi tiks savienoti kopā gaismas raksta iestudējumā. Latvijas 100. Jubilejas gadu atklās multimediāla izrāde Gaismas raksti no 18. līdz 21. janvārim Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Biļetes biļešu paradīzē. Raksti.